3, 2, 1. Starts! Es teiktu, grupa ar ļoti skaistu nosaukumu Pacific A kopā darbojas jau no 2016. Gada. Tajā apvienojušies četri lieliski vīri – Kristaps Bedrītis, Rihards Lībietis, Nauris Babris un Toms Kursītis. Kā paši saka, grupas unikālo skanējumu veido mūziķa līdzšinējā pieredze instrumentālajā pasaules folk, rock, blues un džēza mūzikā. Par sasniegumiem līdz šim grupa ir izdevusi atzinīgi vērtēto mini-albumu Blue Fall EP, kā arī uzstājusies lielākajos Latvijas festivālos. Tāpat aizvedījusi veiksmīgus koncerts Baltijā, kā arī iesildījusi starptautiski zināmo britu grupu Fink. Starp citu, šogad 17. Aprīlī tika publicēts mūzikas video dziesmē Castaway, kurā dzirdams arī slavenais franču džēza mūziķis Eriks Trifaa. Tāpat apvienība strādā pie sava pirmā pilnmetrāža studijas albuma Light Between Oceans, kurš pie klausītājiem nonāks 13. Maijā. Es ceru, ka es jūs ieintriģēju, kā izklausās apvienība Pacific A. Paklausamies mini spēlē, klausītājs izvēlas tev. Starts! Intervijā tev! Klāt, vēl viens burdivīgs 3, 2, 1 starts raidījums, un šoreiz teikšu godīgi. Es domāju, ka tas ir multimākslinieks zem konkrētā nosaukuma, ar ko mēs šodien runājam, bet izrādās tā ir vesela grupa. Mēs šodien aprunājamies ar Pacific A un konkrētāk ar Kristapu Bedrītu. Čau, Kristap! Čau, Rudolf! Ilgu laiku es tevi pazīstu, arī zinu, ka tu darbojies zem Pacific A nosaukuma, bet vai nebija tā, ka sākumā Pacific A bija tavs solo darbs? Nu, negluži, jā, es agrāk biju un uzstājos kā solo mākslinieks un kā solo mūziķis, bet tad tas notika vienkārši zem mana vārda, zem mana paša vārda. Un tajā brīdī, kad parādījās Pacific A, tad jau mēs bijām kā grupa. Kopš grupas sākuma, kāds sastāvs ir mainījies vai nav mainījies? Ir nedaudz pamainījies, jā. Mūsu pirmajā ierakstā mini-albumā, ko mēs nu, jau pirms 3 gadiem izdevām, tur piedalījās basģitārists Kristaps Grīnbergs, bet principā kopš arī tā laika tur nomainījāmies tieši basģitārists un šobrīd bass spēlē Toms Kursītis. Bet pārējie pie bungām Nauris Babris un pie ģitāras Rihards Lībietis ir nemainīgi un vienmēr bijuši. Smieklīgi vai nesmieklīgi, bet es tikai Nauri un Tomu nezinu no tavas grupas, jo ar Rihardu savukārt es vien īši streķītu sanāt, ka mācījos vienā solā koledžā. bet, pasauli maz. Nu, bet tas runājot un vēl kaut kopā kaut kādas paralēles, bet klau. Klausītājiem noteikti daudziem ir jautājums, kas ir apvienība Pacific A, un tevi es zinu. Es ticu, ka tev arī ir kodolīgs izskaidrojums. Kas jūs esat? Nu, mēs esam jā, mūzikas grupa, kas rada dziesmas, kas nāk ar stāstu, ar vēstījumu, un muzikāli tas varbūt apvieno kāds roka ambientās mūzikas elementus, nedaudz varbūt indiju mūzikas elementus, un jā, nu tāds, kā man to patīk dēvēt, meditatīvais roks, tā varbūt to varētu nodefinēt. Uz kuru pusi jūs plašiem soļiem soļojat? Nu šobrīd mūsu lielais solis, ko mēs tūlīt arī spērsim, ir mūsu pirmā pilna garuma studijas albuma izdošana, kas tūlīt arī nonāk pie klausītājiem. 13. maijs, jā, cik es saprotu. 13. maijs tieši okay. Tā ir tas datums, kad šis albums ieraudzīs dienas gaismu un nonāks pie visiem klausītājiem. Tā kā tas ir mūsu šobrīd lielākais solis, kam mēs gatavojamies. Tad vēl drusiņ. Albums ar nosaukumu Light Between Oceans. Cik tu okeāns pats esi redzējis savām acīm? Ja mēs tā ģeogrāfiski skatāmies, tad divus noteikti. Ah, ok, nav tā, ka nevienu. Nē, tikai nav. Ok. Pacific A, ko nozīmē šis? Divos vārdos Pacific A. Ok. Tad jā, brīdī, kad tā grupas izveidojās un sanāca kopā, un mēs sapratām, ka mēs, nu, ka es vairs neesmu solo mākslinieks un neesmu Kristaps, tikai, ka mēs esam grupa. Tad bija jānonāk pie kaut kāda nosaukuma un tas Pacific, man, es tajā brīdī, kad es par to vārdu iedomājos, man
kaut kā viss saslēdzās gan ar to mūziku, gan, gan visu vēstījumu, gan visu to, ko mēs ieliekam mūzikā. Tas viss bija loģiski un pašsaprotam, ka tas vārds rezonēja ar to visu mūziku. Viņš ir ļoti unikāls, manuprāt, vārds ar vairākām nozīmēm un simboliskām nozīmēm. Protams, varbūt tā pirmā un tiešākā, ko cilvēki iedomājās, ir tieši okeāna nosaukums un apzīmējums, bet... Bet, nu, ja mēs tā paskatāmies to vārda vispār izcēlesmi un uzbūvi, tad, nu, tas arī ļoti lielā mērā saistīts ar mieru, ar kaut kādu miera nešanu, miera radīšanu, kas var būt gan, protams, ļoti kluss un mierīgs, ja mēs muzikāli skatāmies, gan arī reizēm tas var būt kaut kas tāds enerģiskāks un dinamiskāks, bet tajā pašā laikā tas vēstījums vienmēr saglabājās tas pats. Respektīvi, nav vienkārši tā, ka tu esi paņēmis kaut kādu vārdu, uzlīmējis virsū diskam, viss šitā mēs sauksimies. Tie tomēr pētījums apakšā kaut kāds bijis, jā? Jā, nu man kaut kā vienmēr visā, ko es daru, gan rakstot dziesmu tekstus, gan radot to mūziku un domājot par nosaukumiem, gribas vienmēr visā ielikt to dziļāku kaut vai to domu, kas cerams cilvēkiem ar nu, vienā vai otrā veidā norezonē un par kaut ko padomāt un aizdomāties. Mēs ar tevi, Kristap, uzspēlējam vienu ātro spēli, ar ko es spēlēju, kuru es spēlēju ar visiem, ar kuriem es te sazinos. Es tev viens vai otrs spēles nosaukums. Es tev uzdošu divus variantus, tev viens jāizvēlās. No, labi. Noteikums skaidri. Pirmais jautājums – rock mūzika vai barda tipa mūzika? Respektīvi dziesminieks. Laikam steikšu rock mūzika. Nu tad mans nākamais jautājums – spēlēt grupu ar grupu vai vienam? Kopš es esmu sācis spēlēt ar grupu, es teikšu, ka spēlēt ar grupu, jā, jo tā ir pavisam cita enerģija, pavisam cita jauda tam, ka tev vēl manā gadījumā trīs radoši prāti un vesels pieslēdzās un jā. Tas noteikti daudz lielāks spēks. Koncerti vai ieraksti? Koncerti viennozīmīgi. Rīts vai vakars? Rīts. Ja izdodās tā ļoti agri to rītu piedzīvot, tad rīts. Cikos ir ļoti agri? Nu tā ir saulīgi, es domāju. Ā, nu tas ir rīts. Pēdējais jautājums. Dziesmu rakstīšana latviešu vai angļu mēlē? Nu, manā gadījumā tā būs angļu mēlē, jā. Tu, rakstot dziesmas, vairāk izvēlēsi to savu izpausmu mēstīt angļu valodā. Jā. Kāpēc tā? Es to nesauku tik ļoti, ka es izvēlos, tas man vienkārši tā nāk pie manis tie vārdi un tie teksti un tās domas. Noteikti tas lielā mērā ir saistīts ar to, ka es esmu vairākus gadus, nu, varbūt ne pēdējā laikā, bet iepriekš vairākus gadus esmu arī pavadījis, dzīvojot, studējot ārzemēs, un tāpat arī mūzika, ko es klausos, kas man visvairāk iedusmo, ir angļu valodā, un kaut kā es ar to esmu tā kā muzikāli izaudzis, nu, tajā brīdī, kad es pats sāku kaut ko radīt un rakstīt mūzikā, un tas gan, protams, es kategoriski nesaku, nē, ka es nekad neuzrakstīju dziesmu latviski, bet, nu, šobrīd ir tā. Tu es arī gribēju tev jautāt, vai ir plānā kādreiz dziesmu latviešu valodā? Ja viņa pieklāvēs un pieteiksies man, tad kāpēc nē? Kurš jums raksta dziesmu tekstus? Dziesmu tekstu rakstu es. Tev vajag Rihardam pajautāt, jo mēs skolas solā sēdējām un mainījāmies ar lirikām. Okay, tā kā okay. Tu viņam droši to var atgādināt un pajautāt. Otrs jautājums par to pašu Rihardu runājot. Cik jums bieži vispār mēģinājumi notiek? Es zinu, ka viņš ir multi grupās un spēlē daudz un dažādās vietās, bet kā jums sanāk ar mēģinājumiem? Kā kurā posmā, kā kurā situācijā, jo nu, šobrīd viss ir, tā teikt, iepauzēts mums tie mēģinājumi vienkārši fiziski nu, nevar īsti un nenotiek, bet noteikti, ja ir aktualitāte un ir koncerti, nu, tad mēs nu, reizi nedēļā vai pāris nedēļās noteikti tiekamies, vai ja nāk tuvāk kad lielā koncerta, mēs biežāk uztaisam mēģinājumus. Nu. Okay. Tur šeit atkarīgs kā kurā posmā. Kur tu redzi apvienību un kādā līmenī tu redzi apvienību? Vai tas ir foršs hobijs, kurš iespējams izaugs par kaut ko lielāku, vai tu plāno viņu atstāt tādu foršu, patīkamu hobiju līmenī? Galvā visādas idejas un plāni ir un vīzijas ir lielas un varbūt apjomīgas un noteikti gribas tajā mūzikā
un visā mūsu darbībā ielikt nu, maksimāli daudz, cik mēs esam spējīgi to izdarīt, un maksimāli daudz darba. Noteikti gribas, lai tā mūzika pēc iespējas plašāk izskan, un lai mēs arī paši, lai mums nāk tās iespējas uzstāties gan Latvijā, gan arī ārpus Latvijas robežām, ko mēs jau nedaudz esam darījuši Baltijas mērogā. Noteikti kaut kādi mērķi ir nosprausti stūrēt vēl tālāk par Baltijas robežām. Un katrā ziņā hobijs tas, protams, nu, man personīgi šobrīd it kā ir, bet te pašā laikā gribas pēc iespējas vairāk tajā darbu tajā ielikt, lai tas varbūt nākotnē izaugt par kaut ko vēl lielāku un aizņem arvien vairāk to ikdienas laiku. Tas gan man, gan pārējiem grupu dalībniekiem noteikti ir viena no mīļākajām lietām, ko darīt, ir spēlēt mūziku un ir sevišķi dzīvās uzstāšanās un koncerti. Tas, kur mēs gūstam lielu iedvesmu un enerģiju. Lieliski. Kristaps Bedrītis, cilvēks pārstāvis apvienībā Pacific K. Šodien pie mums 3-2-1 starts redzījumā. Pēdējais jautājums man tev, tu vairāk par Rīgu vai Valmieru dzīvo? Šobrīd es vispār dzīvoju laukos, tādā bišķiņ nekurienē. Kurā vietā aptuveni? Ērgļu rajonā. Ok, tas ir Cēs pusi, ja kaut kur. Tas ir Latvijas kalna principā, Latvijas Himalajos. Okay. Es nosēdēju šobrīd un iedusboju šobrīd no visas tās dabas, kas ir apkārt. Es ticu, ka tev ir ļoti laba atmiņa. Iegaumē cipārs 95,5. 95,5, ok. Tā ir noteikti frekvence, kurā tu varēsi dzirdēt radio tev. Ok, skaidrs. Labi, Kristap, paldies tev par šo īso sarunu. Un mēs par tevi un par tavu apvienību turpinām stāstīt arī visu dienas gaitā radio TV etrā. Jā, paldies. Un lūk arī mūsu albums, ko visi var atrast. Un tas, to mēs izdodam arī vinila formātā un šādi viņš izskatās. Un es ceru, ka tas nonāks arī pie daudziem klausītājiem viņa plauktiņos un uz viņu vinila atskaņotājiem un ausīs, lai labi skan. Paldies tev! Paldies tev! Starts viedoklim tev! Maiju esam sākuši ar apvienību Pacific K raidījumā 3-2-1 starts, arī man ir vajadzīgs kāds eksperts viedoklis, šoreiz eksperta krēslā esmu iesēdinājis Sabīnu Brici. Čau, Sabīnu! Čau, Rudolf! Stāsti man, vai tu biji dzirdējis kaut ko par apvienību Pacific K? Jā, par Pacific K dzirdējus biju. Nu jāsaka, es viņus tā ļoti daudz nebija klausījusies, bet man noteikti bija nojausma par to, kā skan viņu mūziku un viņu biju tādā iepazīšanas kārtībā paklausījusies, bet tagad iepazīstoties vairāk ar viņu daļradī, jāsaka, ka man es biju ļoti patīkami pārsteigta un manuprāt arī šīta mūzika, jaunie singli, gan iepriekšējais EP ir ļoti arī atbilstoši šim laikam tāds šajās trauksmēnējās dienās, manuprāt, tas ir tas, ko cilvēki tiešām varbūt vēlās klausīties un kaut kādā veidā justies mierīgāki un apgarotāki. Bija ļoti patīkami pārsteigt par to, cik niansēta, pārdomāta, tāda arī konceptuāli ar viņu pieeja mūzikai. Tik pa laikam tomēr arī šāda tipa mūzikas pārstāvji kādā brīdī izlaužās un paliek par to saucamo mainstreamu. Kas ir varbūt tas veiksmes atslēgas šādiem skaņdarbiem? Jā, šādas tās tiešām ir. Zini, man liekas, tāda veiksmes atslēga īsti nav. Kādreiz tā veiksmes atslēga ir būt īstajā laikā, īstajā vietā. Kādreiz ir īstais sasaptais cilvēks, kurš ļauj šim skaņdarbam nonāk kaut kādā rotācijā, kur viņu var dzirdēt vairāk dzirdīgas ausis. Es domāju, ka veiksmes formula vienmēr ir patiesībā vienkārši labi darīt savu darbu, labi un mērķiecīgi iet uz to galveno mērķi, kas ir vienkārši radīt labu mūziku, un šī grupa to dara. Lielas tev paldies par viedokli, un mēs tiekamies nākamreizē. Līdz nākamreizē. Starts! Iepazīsti jaunos latviešu māksliniekus Radio TV ēterā katru trešdienu no 10 līdz 15. Sociālajos tīklos iesaki to jauno mākslinieku, kuru tu gribētu dzirdēt raidījumā, pievienojot mirkaļbirku Radio TV Starts. Raidījums 3-2-1 Starts tapis sadarbībā ar Nepalp sabiedriskā pasūtījuma ietvaros.